Re, viss ēters ir te! Lietotni aptura Covid Latvijā pieejam kopš 29. Māja, un pirmajās tās darbības nedēļā lietotni lejupielādēja apmēram 40 tūkstoši lietotāju. Bet kāds ir lietotnes aptura Covid lietotāju skaits šobrīd? Uz sarunu mums pievienojas kompānijas Mekita valdes priekšsēdētājs Arvis Zēle, ar kuru esam sazvanījušies. Labrīt! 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 Kāda data ir jūsu rīcībā? Cik šobrīd iedzīvotāji ir lejupielādējuši lietotni aptura Covid? Jā, nu pagājušās nedēļas nogulē tie bija nedaudz virs 155 tūkstoši. Es pieļauju, ka šobrīd tie varētu būt ap 160. Patiesībā pēdējā laikā, nu pēdējā tieši nedēļas laikā diezgan strauji lejupielādes skaits palielinās. Tas ir daudz vai maz, ja skatāmies, teiksim, uz to sākotnējo ieceru? Nu, sākotnējā iecera nav sasniegta tādā ziņā, lai mēs, teiksim, pēc mūsu aprēķiniem, nu tā efektivitāte būtu maksimāli liela. Nu, nav pagaidām, jā. Bet nu, mēs arī novērojam līdz ar to, ka, teiksim, ja ir tāds mazāks saslimušo gadījumu skaits, kas mums bija pēdējos mēnešus, tad arī lejupielādes apstājas, un kas viss ir forši, tā tad izplatība ir savā ziņā maza. Nu, tagad, diemžēl, palielinoties, jā, arī lejupielādes skaits strauji aug. Vai jūs, piemēram, esat iepazinušies arī ar citu valstu pieredzi? Es zinu, ka Vācijā ir tā, ka viņiem arī šāda lietotne bija, tā īsti nepildīja savu funkciju, jo cilvēki vienkārši neizvēlējās viņu lietot, un tad viņi ievies nosacījumus, ka faktiski šī lietotne ir ļoti cieši sasaistīta ar analīžu nodošanu, analīžu saņemšanu, respektīvi, ja tu neesi šajā lietotnē, tu nevari uzzināt vispār savus analīžu rezultātus, un kopš tā brīža, kad viņi šo te obligātumu ieviesa, tas sāka brīnišķīgi strādāt, un viņiem arī izdevās krietni samazināt nu, šos te saslimstības rādītājus. Vai jūs esat kādās diskusijās, nezinu, ar valsts institūcijām par to, ka varbūt tas ir jāsasaista kopā, lai to padarītu vienkārši par obligātu normu, jo skaidrs, ka tas viss strādā tā labā, lai mēs mazinātu saslimstību. Jā, nu, mūsu grupā ir arī tātad valsts organizācijas ieskaitot SPKC ar mūsu grupu, es domāju, tieši to izstrādes grupu, bet šādas jautājumas mēs neesam apsprieduši, un tas iemesls varētu būt tāds, ka arī SPKC līdz šim ir novērojuši, ka Latvijā iedzīvotāji ļoti atbildīgi tādā ziņā, kad ja ar viņiem sazinās, viņi vienmēr nu, ir atbalstoši un atbild uz visiem jautājumiem, kad SPKC kolēģi viņus intervē. Un es domāju, ka mēs visi paļaujamies vairāk uz to, ka katram būs tā nu, atbildība pret sevi, pret saviem tuvajiem, un ņemot vairāk, ka to lietotni tur uzinstalēt neko nemaksā, un tas ir arī neprasa tur lielu piepūli, tad jā, nu, ka teiksim, uz tādu pašatbildību uz tādiem pleciem tas viss balstītos. Līdz ar to, nu, pagaidām vismaz mēs, mūsu izstrādātāju grupā šādi jautājumi neesam nemaz cilājuši, jā. Bet vai jums, piemēram, dati par to, cik gadījumos šī lietotne ir palīdzējusi epidemiologiem, nu, lai noskaidrotu to cilvēku inficēšanās ceļu, vai tomēr SPKC, nu, iet vienmēr to savu formulu un respektīvi apzvanīšanu, apzināšanu un tādā veidā, un šo lietotni neizmanto, teiksim, lai konstatētu iespējamās kontaktpersonas? Jā, tātad lietotnes, tos datus, kas ir no lietotnes pieejami, redz tikai SPKC speciālisti. Tātad mēs kā izstrādātāji to neredzam. Es tikai tādēļ varu atcelties uz publisko informāciju, ka ir bijuši 30 gadījumi. Pagājušajā nedēļā nemaldos dzirdēju, jā, kur lietotne ir noderējusi, lai identificētu kontaktus. Jā, vēl pavisam īsi zināms, ka ir plānota lietotnes integrācija tātad arī ar citām valstīm. Kā šobrīd notika tā sadarbība ar tām citām valstīm un ar kurām valstīm? Jā, šis bija viens no mūsu tādiem arī ļoti, ļoti fundamentāliem mērķiem. Tātad skaidrs viens, ka mēs Latvijā gribam to ķēdi pāraut, bet cilvēki ceļos un līdz ar to integrācija ar valstīm, un mēs esam tajā pirmajā grupā, kas integrēsies 6 valstis. Un tā ideja būs, ka īstenībā pašiem iedzīvotājiem nekas nemainīsies. Tas, kas notiks fonā, ir, kas šiem valstīm saslimušo cilvēku atslēgas, ko viņi būs tātad nodevuši SPKC, tiks visu valstu starpā apmainītas. Un līdz ar to mums tas notiks automātiski fonā un nozīmēs būtiski to, ka katru dienu mēs pārbaudīsim vairāk, nu, vairāk tās saslimušo cilvēku atslēgas, tos kontaktus. Un nekas cits pat būtībā arī nebūtu jādara vairs iedzīvotājiem. Nu ko, paldies jums šorīt par šo skaidrojumu. Sarunājāmies ar kompānijas Mekita valdes priekšsēdētāju Arvi Zēli.